Bet kurš ir smagākais tomāts? Izstāde, kurā var redzēt, cik tie ir dažādi, kā arī iespēja nogaršot tomātu zupu. Šādas un citas aktivitātes norisinājās Valmieras novada Brenguļos, kur pirms 7 gadiem aizsāka tomātu svētku tradīciju. Par tomātu svētkiem šogad Mika Kuncevičs reportāžā. Viņas tomātas svars izskatās ļoti liels, dzeltenais tomāts, viņas tomāts svars 655 grami. Šis ir konkurss smagākais tomāts, kur pasākumu organizatori smejoties saka, ja tomāts svars nav ap 1 kg, tad nav vērts piedalīties. Jā, smagākais tomāts nav pirmo reizi, jau vairākus gadus. Protams, ir kas ir pieteikušies jau, un to noteiksim svarot uz svariem. Ir citus gadus, protams, ir bijuši virs kilogramu. Skatīsimies, kā būs šogad. Un šogad smagākais izrādījās Karalien no Natālijas Zeltiņas kolekcijas, kur svēra virs 1,6 kilogramiem. Izstādē bija apstāms vairāk kā 200 šķirnes, bet Latvijā kopumā ir vairāk kā 1000 šķirnes. Iecienītākās pārsvarā ir miltainas tomāšu šķirnes. Principā lielākā daļa klasika, bet tagad pēdējā laikā arī moderns šķirnes, kā ar savu siltumnice, grib kaut ko arī jaunu ievest. Kā melno tomātu, zilu tomātu, strīpai, nu jo vairāk krāsu, jo bagātīgāk tā buķete, jo labāk. Kolekcionāri atzīst, ka ar tomātu katru dienu vajag parunāties un izturēties ar mīlestību, lai tas izaugtu sulīgs un garšīgs. Tomātu audzētāji atzīst, ka šogad ražas gads tomātiem ir bijis labs. Tomāta raža, es domāju, ka visiem Latvijā ir lieliska, kuriem ir zaļie pirkstiņi, pareizās šķirnes un pareiza attieksme pret audzēšanu. Iemesli, kāpēc apmeklētāji ieradās uz tomātu svērkiem, ir dažādi, bet visi kā viens atzīst, viņiem garšo tomāti. Es mīlu tomātus, viņi ļoti labi izskatās. Jā, mēs pirmo reizi bijām pagājušajā gadā, mēs ieraudzījām, cik daudz forša tomātu šķirnes šeit ir un cik forša pasākums, un mēs atbraucām vēlreiz. 7. Reizi nāk, ļoti patīk kaut kādu jaunu šķirni atkal kolekcijai ievākt. Nu, man arī patīk, ir dārzs un ir ciltumnīca un kādas 30 tomāķu šķirnes ir jau, jā. Latvijas augļu un dārzeņu tirgotāju asociācijas valdes priekšēdētājs Uldis Jaunzemes uzskata, ka tomātu jau var uzskatīt par Latvijas nacionālo ēdienu. Tomātus audzē visi iedzīvotāji, kuriem ir savs zemes pleķīts vai piemājas kaut vai 5x5 dobīti, ir siltumnīcas paiet pa privātmājām. Jūs redzēsiet, ka katrā privātmājā, nerunājot pa lauku saimniecībām, ir siltumnīca vai lecekts, kur audzē tomātus. Tā ir, nu, tomātu audzēšana jau kļūst par tādu katras mājasaimniecības tādu lietu, un tas tiek darīts. Audzētāji saka, ka arī nākamā gada turpinās savu rūpalu, neraugoties uz dārdzību un gatavoties ikgadējiem svērkiem. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.